Re! Viss ēters ir te! Šodien aprit 80 gadu kopš asiņainākās masu slepkavības Latvijas vēsturē. Tiek pieminētas tūkstošiem ebreju nāves Rumbulas mežā 30. novembrī un 8. decembrī. Turpina Dāvids Reidenfelds. Šī ir viena no 9 bedrēm, kurā pirms 80 gadiem Rīgas geto ieslodzītajiem pašiem lika kailēm iekāpt, nogulties ar seju uz leju un gaidīt, kad izskanēs šāviens. Šajā Rumbulas mežā bedrēs viens uz otra guļ ap 25 tūkstošiem vīriešu, sieviešu un bērnu. Šodienas runās tiek uzsvērts. Tā ir vēstures daļa, kas jāzina, lai tā neatkārtotos. Diemžēl pagājušā gadsimta rēgi nav nekur izgaisuši un turpina atkal un atkal atgādināt par sevi arī 21. Gadsimtā. Neiecietība, antisemītisms, rasu naida kurināšana, konflikti un karadarbība mums tuvos un tālos pasaules reģionos nav tikai pagātne. Vēstures fakti ir pietiekami smalki pētīti, norāda vēsturnieks Ilja Ļenskis. Šodien lielākā uzmanība jāpievērš morāliem un ētiskiem jautājumiem. To uzsver arī Izraēlas vēstniece Latvijā. It is here that the Nazis killed 25,000 people. Šeit nacisti nogalināja 25 tūkstošus cilvēku, tikai divās dienās, 30. novembrī un 8. decembrī. Šo tempu pārspēja tikai gāzes, kambari un nāves nometnes. Nacistu kareivji, kuri veica šo masu šaušanu, to nebūtu varējuši izdarīt bez vietējiem palīgiem, kuri cilvēkus aizveda līdz bedrēm un neļāva tiem aizskriet prom. Ir jāsaprot, ka ebrejiem holokausts bija paredzēts kā totālā iznīcināšana, tas, ka viņi netiek nošauti. Šajā brīdī nozīmē vienkārši, ka viņiem tā nāve tiek atlikta, kamēr kaut kādas attiecīgās iestādes nenolems turpināt akciju. Vahalā izvār karīv! Pieminot traģēdiju pie brīvības pieminekļa tiek veidota sveču taka. Otrā pasaules kara laikā tika nogalināta ap 70 tūkstošiem Latvijas ebreju un ap 20 tūkstošiem no citām valstīm deportēto. Dāvids Frenefelds, Andris Priedītis, Latvijas